Re, viss ēters ir te! Šobrīd Saeimā turpinās debates par attīstībai par frakcijas vadītāju Daniela Pavļuta iecelšanu veselības ministra amatā. Pavļutam atbalstu pauž visas koalīcijas partijas par galveno uzdevumu izvirzot vakcinācijas pret COVID-19 pātrināšanu, un Pavļuta amatā aizstās savu partijas biedri Ilzi Viņģeli, kuru premjers šodien atbrīvoja no amata. Un plašāk par šo tematu Māris Klūga. Danielam Pavļutam ir pieredze valdības darbā kā ekonomikas ministram. Viņš pārstāvēja reformu partiju pēdējā Valda Dombrovska valdībā, kas pilnvaras nolika 2014. Gada sākumā. Pieredzes medicīnas jomā Pavļutam nav, taču viņš to neuzskata par šķērsli, kļūšanai par veselības ministru. Man ir pieredze lielu sarežģītu projektu īstenošanā, lielu organizāciju vadībā. Es zinu, kā strādā ierēdniecības, esmu bijis augsta līmeņa ierēdnis, esmu strādājis izpildvarā, esmu bijis ministrs, es zinu, kā strādā politikas kuluāri. Es domāju, es esmu kvalificēts. Ar premjeru Krišjānu Kariņu Pavļuts vienojies uzlabot dialogu un pārvarēt politiskās nesaskaņas. Pavļuts joprojām kritizē Kariņa lēmumu atlaist no amata Ilzi Viņķeli un soli turpināt Viņķeles iesākto kursu. Tomēr sarunā ar premjeru Pavļuts piekritis uzlabot strīdus raisošo vakcinācijas plānu, kas bija par pamatu Viņķeles demisijai. Mēs šobrīd redzam, ka plāns skaidri definē, kas ir sasniedzams, bet ministru prezidents vēlas ieraudzīt, lai plānā būtu atspoguļots arī, kā tur notkļūs. Es lielā mērā piekrītu tam, ka šādas lietas plānā varētu atspoguļot, un pie tā mēs strādāsim. Svarīgi ir pateikt to, ka plāns darbojās. Ne jau plāns ir jāīsteno, bet vakcinācija ir jāīsteno. Pavļuts uzsver, ka lēmumos paļausies uz ekspertu ieteikumiem. Iedzīvotāju vakcinēšanu pret COVID-19 viņš sauc par galveno prioritāti. To par svarīgāko veselības ministrijas uzdevumu uzskata pārējās koalīcijas partijas. Lai mēs pēc iespējas ātrāk varētu vakcinēt maksimāli lielu iedzīvotāju skaitu, kas automātiski ļautu atbrīvoties no lielas daļas šo noteikto ierobežojumu. Tas galvenais, ko mēs no viņa esam dzirdējuši, ir, ka viņš ir gatavs pātrināt vakcinēšanās procesu Latvijā, un tas ir mega svarīgi. Mēs atpaliekam no mūsu brāļu valstīm Lietuvas un Igaunijas. Līdz ar to daudz darba ir darām tieši vakcinēšanas plāna pieņemšanu un pēc tam arī īstenošanu dzīvē. Es domāju, viņš tiešām gribēs pierādīt sevi. Pavļutam atbalstu pauž visas koalīcijas partijas. Viņa kandidatūru koalīcijas biedru uzskata par loģisku, jo Pavļutam jau ir pieredze ministra amatā. Pavļuts atzīst, ka galvenokārt būs COVID-19 krīzes ministrs. Tomēr citas veselības aprūpes vajadzības, piemēram, mediķu atalgojuma reforma, bez uzmanības nepalikšot. Māris Klūgalvs, Peršavits, Latvijas televīzija.